Ļoti cienītā Polijas Republikas vēstniece Monika Mišelska kundze, sirsnīgi sveicināti senīka organizatori, mīļie sportisti un klātesošie. Man šodien ir gods un prieks būt jūsu turnīra, senīkausa turnīra, un es piedalos pirmo reizi, bet varbūt kāds no jums jau piedalās 17. reizi, tā kā es jūs apsveicu par jūsu uzņēmību un enerģiju. Es priecējos par katru dalībnieku, kurš ir atbraucis no visdažādākām Latvijas vietām, kā mēs dzirdējām. Man liekas, visi Latvijas novadi ir pārstāvēti. Priecējos, ka jūs atkal satiksiet vecos draugus un varbūt arī iepazīstaties ar jauniem draugiem. Un es saprotu, ka jūs gaidat, ka turnīrs sāksies. Fiziskās aktivitātes un sportošana uzlabo visu mūsu dzīves kvalitāti. Ieskaitot mūsu fizisko veselību, mūsu mentālo veselību un mūsu sociālās iemaņas. Bet jūs, mīļie sportisti, ar savu prieku un ar savu deksmi, ar savu enerģiju esat priekšzīme mums visiem, īpaši tiem, kuri vēl domā, vai kustēties, vai kaut ko iesākt, vai beidzot sākt sportot. Sirsnieks paldies arī organizatoriem pa jūsu darbu un pa jūsu idejām, ka jūs rīkojat šo mini futbola turnieru. Un es saprotu, ka jūsu darbs tiek novērtēts, jo komandu skaits katru gadu pieaug. Futbols ir komandas sports. Un viens cilvēks nevar būt vātu sargs, aizsargs un uzbrucējs. Un tāpat dzīvē katram no mums ir talants kaut kādā noteiktā jomā, un kaut kāds liels netalants citā jomā. Tāpēc ir labs treneris vajadzīgs, kurš novērtē spēlētāju un iedalīs viņu pareizā pozīcijā uz laukuma. Es katrai komandai novēlu, ka jūs turnieru, ka jums būs panākumi turnierā un ka jūs godīgi izcīnīsiet uzvaras bez mazām vai lielām traumām. Tāpēc es katrai komandai novēlu tikt uz to finālu Torunā, kur jūs satiksieties ar sportistiem no citām Eiropas valstīm un godīgi un lepni pārstāvēsiet Latviju. Mīļš paldies jums par